Jā, un tad sākās svarīgākais, bet, ne? Cik daudz tu dzīvē esi piedzīvējis šo visu forši, un tad ir bet, ne? Nekad nebija iedomājies, ka šī mazā frāzīte, bet īstenībā var būt tāda nelaba, teiksim tā, neieinteresējoša vai tāda autoritīva, ne? Vairāk tādā, kā pateikt, ignorējoša. Jo, ko tas nes, tas jā, bet, ne? Pie sarunā. Tas parasti nozīmē, ka pēc šī bet seko svarīgākais. Un tādās mehānikās, sarunu mehānikā, ja mēs tā iedzirnamies, tad tas īstenībā nozīmē, jā, es dzirdēju tavu viedokli, bet manais ir svarīgāks. Nu, tā kā, cik daudz mēs citreiz to neapzināti lietojam, mēs tā negribam varbūt to tā izpaust, bet tā iekšējā cilvēka tas uztverē dienas beigās, pret sevīm, ja mēs tā pastamies tās situācijas, ne, kad diskutējam, vai mums ir dialogs, vai kā tam līdzīgi, un tad ir šis bet, ne, kad ir forši, tu esi visu pastāstījis, un tad ir bet. Tāpat laikā šo pašu bet mēs nomainām un, jā, un, tad tas īstenībā tā konstruktīvi parāda to, ka tu esi sadzirdēts, tam piekrīt, ko tu saki, un ņem vērā. Un tad turpina šo apgalvojumu veidot, nokomunicēt to, ko cilvēks vēlās nokomunicēt. Un tas tādi mazi vārdiņi, bet ļoti citreiz sāpīgas tēmas, sarunas tiek daļ šī te mazām niansēm īstenībā radītas, jo, ja cilvēks nestrādā ar sevi, neiedziļinās, tad šāds te mazais vārdiņš var likt tev justies, ka, tu neesi sadzirdēts, kad par tevīm nav ieinteresētība. Un turpretīm otrā pusē, ja cilvēks to neiedziļinās un neanalizē tādas lietas, tu netieši var kādu sapināt. Protams, mums nevajag kā tādām jālām molām sākt diskutēt tā tālāk. Nē, es vairāk par to, kad mācamies kopt attiecības, mācamies tās veidot kvalitatīvi, un lai to darītu, mums ir jāiedziļinās, mums ir jāpēta gan savus kaut kādus kukainišana galvā, gan arī to, kā mēs komunicējam ar citiem. Bet vēl svarīgāks šodien gribēju padalīties vēl par tādu interesantu diskusiju, kas man sanāca iepriekš nedēļu, un diskusija bija par to, vai brīvā izvēle ir tik brīva. Un mūsu tā diskusija sanāca par to, ka, nav godīgi, ka Dievs dod būtībā izvēlēties starp ļaunu un labu, un dienas beigās sanāk jau vienalga, ja tu nepieņem tā kā Dieva variantu, tad tu esi, ļoti sliktās situācijā. Vienalga, tu dabūni ciest, tā kā. Un interesantā diskusija, tas, kad ir domāts daudz un iedziļināts, un man vairāk patika, citreiz nav tik svarīgs tas pats jautājums, bet vairāk tā mūsu pieeja, mūsu attieksme tam jautājumam, un man tas ļoti patika, kad tas otrs cilvēks ļoti ir iedziļinājis, domājis, un arī varēja sadzirdēt, kad ir savs ādas kaut kādas jau pārliecības piedzīvojis tā skaitā. Un man šī saruna ilgi nedēva mieru, un darbojoties un strādājot, rokot un daroties visu laiku kaut ko gremo, un šī saruna visu laiku kaut kā uzpeld, un es domāju, un tā manā pārliecība, tur viens jau ir tas, kad šāds jautājums jau konstruktā parāda, ka tu esi tronī. Tas ir viens, tas tāds, un tā kā. Bet ja mēs pastamies, Ādams un Ieva, kur arī sākās jo mums ar tā saruna bija par to, ka nevelti ēdens dārzā bija šie koki un tās kaut kādas izvēles iespējas un tam līdzīgi, jo pretējā gadījumā Dievs mums radīja kā tāds mehānisks robots, kas nav spējīgi lemt
Un tad tur, protams, aiziet otra diskusija, bet Dievs jau tāpat zina, ko mēs izlēmjam tā tālāk. Tas nav nemaz tik vienkārši to paņemt, jo mēs nevaram aptvert Dievu lielumu. Nu, man tā doma bija nokomunicēt, bet jo es saprotu, ka ir labi noteikt sev kaut kādu limitu, kad es neeju dziļāk, jo tāda filosofija spekulācija un tā tev reāli kaut kāds pienesums nedod dzīvē. Vai Dievs kaut kad īpaši to atklās un dos saprast. Bet strādājot un darbojoties, es sapratu svarīgu lietu, ar ko tad vēlns beigās mums kārdina. Un viņš īstenībā kārdina tieši ar šo jautājumu konstruktu. Un šī jautājuma konstrukts ir apšaubīt Dieva visredzības, tādu vislabestības, tādu pilnības konceptu. Jo viņš būtībā iesmērē cilvēkam tas, kas jau viņam ir. Viņš jau ir kā Dievs, jo viņam ir autoritāte nāk Dievu priekšā. Viņš jau ir pārvaldnieks par visu, ne? Un Sātans būtībā viņam ieskapē un atņem to, kas jau viņam pieder. Un vēl tam ir viss izrietošās sekas, ne? Kad tur sarežģās visu tā realitāte un tam līdzīgi. Tur, protams, ļoti daudz, kas ir ielikts iekšā, bet vairāk es sapratu, cik svarīgi ir domāt par to konstruktu, jo, vēlns arī, jo dienas beigās, ja arī Dievs to ir tā radījis, un mums šķiet, ka nav kaut kas tur tīrs, tad, ja mēs atsparamies no tā un saprotam, ka Dievs ir super labā avots, un ja labā avots, perfektā avots ir to tā iestatījis, un ja mēs to tā nevaram saskatīt, tad īstenībā problēma jau nav viņā. Problēma ir mūsos. Jo mūsu kaut kādas ļaunās brilles grib apšaubīt to, cik labs ir Dievs. Vai cik viņš perfekti ir izveidojis kaut ko. Un te es redzu to mūsu pakļāvību, arī kad netiesāmies tās lietas. Jo mums jau nav pilnais redzējums. Mēs tikai savu kaut kādā laika realitātītē kaut kādu mazu frakciju varam redzēt, ne? Bet Dievs redz visu kompleksu. Dvēseli, garu, emocijas, resursi, kas tev ir pieejami, kurus tu tiešām lieto. Neaptverams tas apjoms, ko viņš spēja izanalizēt, redzēt un saprast. Un mums tas nav. Un tad es saprotu, cik svarīgi, jo dienas beigās, ko mēs ar šiem argumentiem mēģinām pasargāt, mēs mēģinām to pasargāt, kad tas mums dod šķietamu tiesības neticēt Dievu. Vai pateikt, ka Dievs nav pietiekams, ne? Bet viņš ir vairāk kā pietiekams. Un tur jau ir. Tu nevari gaidīt no dārza augļus, ja tu tur nestādi, ja tu nesastrādā to zemi. Un mēs citreiz tā reaģējam, ka mēs pat neesam dabūjuši to dārziņu, bet jau nīdam par augļu no sērijas. Tas tā, bet man patīk tā konstrukts un tas, kad kvalitatīva tāda diskusija, ka tiešām var padiskutēt, nevis, tu neko nesaprot, un tas bija ļoti tā garšīgi un labs tāds, un daudz ar liek domāt, kad ļoti dziļi mēs domājam un kvalitatīvi, un tas ir ļoti labi, jo tas ir vajadzīgs, jo mēs dienas beigās tā mūsu realitāte sakņojās tai garīgajā realitātē. Ja mums nav šīs pārdomas vai domas vai stājas, vai ja tu neesi augstā karsts, tad ir ziebs, tad tāds staipāms, tāds plastelīts. Kā vajag, kā tur čiki piki un televizors un staps un māja un žoks un kas ar mani, un tad tur pēc tās šķietam savas brīvības programmas strādā, bet īstenībā kāds to programmu ir uzstatījis, ne? Tā kā stiprināsimies Dievā, būsim pazemīgām sirdīm, nebūsim lepni, noliksim tos savus kroņus Kristus priekšā. Es svētīts, šalom.